Viss ir mainījies. Ikdienas rutīna, kopā sanākšanas rituāls, attiecības savā starpā un ar sabiedrību kopumā. Ko darīt, lai pārdzīvotu laiku, kad pasaule apmet uz kūleni? Mēs sakam – radīt, skatīt un dalīties ar skaisto un vērtīgo. Māksla ir tā, kas palīdz saglabāt veselo saprātu, aizdzen kaut uz brīdi rūpes un neziņu, sniedz stabilitātes sajūtu. Amerikas Latviešu mākslinieku apvienības mākslinieku darbu virtuālā izstāde ir kā atbilde šī laika radītajiem ierobežojumiem un sarežģījumiem. Tas ir mūsu ikgadējais saiets, tā ir mūsu kopā sanākšana. Par spīti visam!